Iemācīsimies vēl divus akordus ar lielo barē. Tātad, ja mēs do mažoru spēlējam šādi, mēs viņu varam arī nospēlēt ar šiem te 3 pirkstiem. Šādi te. Un, ja mēs gribētu nospēlēt šo te pašu akordu pa pustoni augstāk, mēs varam pārlikt visus pirkstus pa ladu augstāk un vēl uzlikt rādītāju pirkstu. Lielo barē. Patiesībā pietiek ar mazo barē šajā gadījumā. Jo mums ir jānospiež tikai 3. un 2. stīga. Nu, šis akords sākumā varbūt tās nesanāks, bet nedaudz patrenējoties sanāk. Un tieši tāpatās arī sol mažoru. Tad mēs viņu varam nospēlēt šādi. Tieši šo pašu akordu mēs varam nospēlēt arī ar šiem te 3 pirkstiem. Un, ja gadījumā mums viņu vajadzētu nospēlēt pustoni augstāk, mēs visus pirkstus pārliekam pa labi uz priekšu, un tad šitais te bišķiņ ir tāds mežģis, bet nospiežot rādītāju pirkstu viss stīgs uz pirmās ladas, nu pat ne viss, svarīgākais, lai 3., 2. un 1. būtu nospiest. Mēs varam nospēlēt šādu te mažoru akordu ar lielo barē. Kad tas mums ir izdevies, nākamais solis ir iemācīties izspēlēt vienu to pašu akordu uz visu grifu. Līdzīgi kā mēs nu pat mācījāmies izspēlēt vienu noti pa visu grifu, gamu vienā oktāvā pa visu grifu un dažādas melodiskas frāzītes arī pa visu grifu. Tieši tādā pašā veidā mēs varam arī iemācīties izspēlēt akordus pa visu grifu. Šāds te ir mūsu do mažors. Nospēlēsim visus iespējamos do mažoru 3-skaņa akorda variants uz ģitāras grifu. Nu, vismaz visus, kurus es esmu atradis. Droši vien, ka var arī atrast vēl dažādas citādākas salikums arī, ja labi pacenšās. Bet tad šāds ir brīvostīga variants. Šāds ir variants 3. pozīcijā. Šāds ir variants 5. pozīcijā. Šāds ir variants 8. pozīcijā. Šādi mēs to daram 10. pozīcijā. Un esam nonākuši līdz 12. pozīcijai. Pamēģinam tieši to pašu izdarīt ar re mažoru akordu. Tātad šis ir mūsu variants ar 5. stīgu brīvu. Šis ir mūsu re mažoru variants, ja mēs spēlējam to 2. pozīcijā. 5. pozīcijā sanāks atkal šādi. Tālāk kā nākamais ir 7. pozīcijā. 10. pozīcijā un 12. pozīcijā. Nu, varam arī šādi spēlēt. Mi mažors. Šāds ir mūsu variants ar brīvajām stīgām. Patiesībā, ja mēs spēlētu šo akordu šādi te, respektīvi tieši tas pats akords tikai bez 6. un 5. stīgas, ar basā 4. stīgu, arī šis ir pilnīgi legāls un foršs mi mažora variants. 2. pozīcijā mums sanāk šādi, vai arī šādi. Tālāk 4. pozīcija, 7. pozīcija, 9. pozīcija, 12. pozīcija un 14. Un tieši to pašu mēs varam izdarīt ar fā mažoru. Un sol mažors. Sol mažoram mēs jau zinām vairākas variants. Gan šo, gan šo, gan šo. Un lielā barē variantu. Tālāk 5. pozīcijā. Nākamais būs 7.
Lā mažors. Un visbeidzot Si mažors. Iemācoties šo vingrinājumu, mēs ļoti vienkārši varēsim atrast jebkuru akordu, kādu mums vajag, jebkurā vietā uz ģitāras grifa.